Sveiki, klausītāji! Šis ir podkāstu cikls Pārvietošanās nākotne Ķīpsela 2035, kurā mēs, RTU Vasī, iepazīstināsim ar studentu izstrādātiem mobilitātes risinājumiem un kopā ar nozares ekspertiem diskutēsim par ilgspējīgu pilsētvidi, viedo mobilitāti un dzīves kvalitāti nākotnes pilsētai. Es esmu Sebastians Šmits, vides inženierijas students, un ar mani šodien ir Ļena, vēl viena vides inženierijas studente, un Jānis Cauna. Vai jūs varat vairāk par sevi pastāstīt? Protams, Sebastians, sveiki. Un esmu arī tavu kursbiedrene vides inženierijā, 3. kursā. Rakstu bakalauru pašlaik, un es izveidoju mikromobilitātes dažādas risinājumus kopā ar savu grupu. Jā, es esmu Jānis Cauna, esmu inženieru ekonomikas un vadības fakultātes dekāns. Mana, varētu teikt, tā vēsturiskā pieredze ir vairāk saistīta patiesībā sakot ar uzņēmējdarbību. Man pašam ir piederējuši uzņēmumi dažādās jomās, gan atkrituma apsaimniekošana, gan kokapstrāde, gan izdevēja darbība, gan arī tipogrāfijas. Savukārt viena liela daļa no savas dzīves esmu arī pavadījis kā uzņēmumu valžu un arī padomju, kā palīgs, kā konsultants, lai palīdzētu vadīt pārmaiņas un definēt šo organizāciju stratēģijas. Tā ir arī mana zinātniskā interese. Ja jūs esat no vides, tad mana zinātniskā interese ir kā reizes stratēģijas un pārmaiņu vadīšana, un otra, tā ir digitālā publiskā pārvalde, jeb digitālā transformācija publiskajā jomā. Mēs šeit esam savākušies, lai runātu par Ķīpselas mobilitāti, par nākotnes attīstības virzieniem, un Ļena varbūt var vairāk pastāstīt par jūsu grupas izveidoto ideju un vispār par to integrēto projektu. Tātad es kopā ar savu grupu, mēs bijām 4 meitenes, 3. kursa students mēs visi esam, un mēs izdomājam, ka mums būs nevis tāda viena liela ideja, bet viena ideja, kas sastāvēs no vairākām mazākām, lai uzlabotu to sistēmu, kas pašlaik notiek Ķīpselā. Varētu teikt tā, ka mēs vienkārši skatījāmies uz to ikdienas dzīvi, kā mēs jūtamies, kā jūs jūtaties atnākot pie mums, kā darbinieki vispār apmeklētāji Ķīpselā jūtās ikdienā. Un tāpēc mēs gribējām uzlabot ar mūsu idejām. Kādus piemērus mazos pateikt? Jā, droši. Viena no tādām mazāk vairāk ietekmējošākām, bet tādām viena no vieglākajām būtu, ka mēs gribam uzlabot esošās ietves, kas jau ir tā kā pārklājumu uztaisīt labāku, lai cilvēkiem būtu ērtāk, viņi būtu plašāki, lai gan velobraucēji, gan mikromobilitātes izmantotāji varētu braukt pa to veloceli un nevienam netraucētu. Otra tāda ideja, ko mums visiem zināms elektroskūteri, ko var noīrēt, gan Bolts, gan Tools un vēl citi. Mēs gribam uzlikt uzlādes stacijas tieši pie fakultātēm, lai katrs students, katrs darbinieks varētu braukt ar to Bolt skūteri vai Tools skūteri, nolikt viņu uzlādes stacijā, viņš būtu korekti novietots, nevienam netraucētu, un nākamais cilvēks, kas grib viņu paņemt, viņš ir uzlādēts, forši nolikts, nav nomests, un visi ir priecīgi par to izskatu, par vispār to izklājumu tajā vietā. Tad trešā mūsu ideja bija 30 km/h ieviešana. Mēs šo ideju tādu sarakstiņu veidojām pagājušo gadu, un šogad, kā zināms, varbūt kāds ir dzirdējis ziņās, ka bija ielikts, ka jau ir ievies 30 km/h, un nesen ir uzliktas zīmes, tā kā mūs, var teikt, ka neuzklausīja, bet sadzirdēja mūsu prasības. Un tad mēs arī paskatījāmies no Jūrmalas, kā viņi ir uzlikuši emisijas nodoklī savā pilsētā, un mēs gribam to izveidot tieši Ķīpselā, uzliekot kaut kādas kameras, kas nolasa jūsu numuru, un viņi redz, vai jūs esat darbinieks, tad, protams, jūs būs bez maksas, jūs te strādājat, jums te katru dienu jābrauc, bet, ja tu esi vienkārši Ķīpselas apmeklētājs, tad tev būs jāmaksā par emisijām, ko tavu automašīna izdala. Un tāda viena no, mēs gribējām arī kaut ko tādu inovatīvāku ieviest, kaut kādu jaunu produktu. Viens no jauniem produktiem mums būtu tāds Moonwalkers, tas ir kā skrituļslides tāds produkts, ko tu uzliec uz saviem apaviem esošajiem, un tu vari pārvietoties pat no 3 līdz 5 reizēm ātrāk nekā ar kājām. Kaut kas līdzīgs kā ar elektroskūteri, vienkārši tev būtu viņš kompaktāks, mazāks, un tu viņu var uzvilkt saviem apaviem. Un, mūsu ideja bija tā, ka mēs to ieviešam sākumā tikai mūsu studentiem RTU, bet, protams, varbūt kaut kā to var attīstīt bišķiņ tālāk, ka var noīrēt un tādā veidā.
Jāni, kā tev šīs idejas? Man liekas, ārkārtīgi jaukas, jo es bišķiņ pirms šīs sarunas nedaudz paskatījos un papētīju jautājumu par, kāpēc vispār tādas lietas tiek ieviestas, jo varētu šķist, darīt nav ko, tad jaukas idejas, bet nē, patiesībā sakot, šī tāda varētu nosaukt arī pat par kustību. Tāda kustība izrādās nemaz nav netik sena. Viņa gan, jāsaka, tā apmēram manā vecumā ir, tas ir 70. gadi pagājušā gadsimta, kad kā reizi šīs te pilsētu vides uzlabojumi, dažādi mobilitātes risinājumi un vispār sāk domāt par pilsētu vides uzlabošanu, kā reiz tajos 70. gados. Pie tam tas interesanti, tajā laikā gāja roku rokā arī ar, visi jau mēs esam zinātnieki, ar tādu teorētisko konceptu, kas ir saistīts ar saucamo ekonomiskā labuma aprēķinu. Mēģināja rast iemeslu, kāpēc tas tā būtu jādara. Viena lieta ir jauki ļaut kādam tur izpausties, ja? Bet patiesībā sakot, tas, ko saprata teorētiķi, ka jebkuram šādam uzlabojumam, patiesībā sakot, ir ekonomisks efekts. Varbūt, protams, pozitīvs, negatīvs, pamatā ir pozitīvs, ja? Un tas ir kaut kas tāds, ko īstenībā var ļoti viegli sarēķināt, jo jebkuram uzlabojumam, viņš ir projekts, kuram ir jābūt kaut kādai atdevēji. Kāpēc tu to dari? Mēs esam ļoti racionāls būtnes, mēs kā cilvēki vispār. Un visa mūsu rīcība īstenībā ļoti racionāla. Citam vairāk racionāli priekš sevis, ja? Šajā gadījumā jūsu piedāvājums ir varbūt tāds priekš vides, ja, kas būtu vairāk domāts tam. Un vēl es par tā padomāju, nav jau tāda abstrakcija, ja teiksim tāds saņēmējs vide, kas ir vide vai pilsēta, ja, kā saņēmējs šo labumu. Nē, tie ir konkrēti cilvēki. Tie esam mēs, kas tur nākam ejam, un tie ir arī pilsētas viesi vai apmeklētāji, kas ierodas Rīgā. Un tādēļ, kā lai saka, un tam vienmēr ir ekonomiskas sekas. Ja? Tas nozīmē, ka jo tā vide ir patīkamāka, pievilcīgāka, jo tā ziņa aiziet publiski, ne tikai Latvijas robežās, bet arī ārpus, un arī atnāk atpakaļ ar papildus viesiem, papildus tēriņiem un iegūmu. Un kas bija interesanti, piemēram, mums nesen noslēdzās fakultātē BIPS, kas bija tieši par ilgspēju un biznesa ētiku. Paskaidro, lūdzu, BIPS. Jā, tas ir no angļu valodas saīsinājums Blended Intensive Programma, kur studenti pirms mācās attālināt, un tad nedēļu visi sabrauc šeit un mācās klātienē. Un man bija iespēja ar tiem studentiem arī parunāties, un es viņiem jautāju, par to pašu pasākumu jautāju, bet es viņiem jautāju arī par vidi apkārt. Jo es viņiem prasīju, kā jūs, jo tur bija cilvēki no Horvātijas, no Polijas, no Francijas, no Beļģijas. Ļoti plaša publika īstenībā, un ļoti dažādi. Un es prasīju, ar ko jums Rīga asociējās? Jo viņi pirmo reizi izrādās bija Rīgā. Viņi saka, ziniet, pie jums ir ļoti tīrs un nav cilvēku. Ja, kas man nedaudz pārsteidza, un tad vēl bija papildus komentāri, jo mēs arī viņus vedām šeit rādīt Ķīpsalā. Viņi teica, jā, ka pie jums Ķīpsalā ir ļoti sakārtota vide. Respektīvi, viņi ar viņu acīm, ja, viņi jau redz, ka tas ievērojami atšķirās no viņu mājas vides, ja, plus. Tā vienmēr ir, kad, ja tu pamani kaut ko, kas ir īpaši atšķirīgs, sevišķi, tas ir labs, tieši jūs piedāvājumi, ja, tad tā ziņa aiziet atpakaļ. Tie studenti labprātāk pastāstīs un nāks citi atbrauks šeit, lai, pirmkārt ieraudzītu, arī interesi, otram kārtām, protams, lai mācīties. Tā kā, jebkur šāda veida uzlabojumi, tas nav tikai izklaide, ja, lai gan tas ļoti radošs process, piekrīt, vai ne? Bet viņam patiesībā sakot, ir ļoti dziļa ekonomiska jēga. Un kurus no šiem risinājumiem vai vispārīgi no vides saistītiem risinājumiem par mobilitāti, kas visvairāk ietekmē ekonomiku un vidi, ir kaut kādi spilgti piemēri? Es būtu varbūt nedaudz uzmanīgs par to nodokļu uzlikšanu, jo tur visādas citas sekas vēl ir. Ja? Bet, izejam no tā, par ko runā tātad pētnieki, kā rēķina to ekonomisko labumu. Un tur ir divas puses vienmēr, vai tu iegūst kaut kādu papildus labumu, tad kaut kādi ienākumi ir, vai tiek ietaupītas izmaksas, kuras var netērēt.
Ja? Un šajā gadījumā jūsu risinājums ir gan par estētisko vidi, ja? Bet ir arī otra puse. Tās izmaksas, ko var netērēt. Kā piemēram, tātad kādam būtu jāvāc samesties skūteri, kur tur pa labi, pa kreisi kaut kur ir nomest. Ja? Tas nav organizēts. Vai arī tas moonwalkers. Ja? Tas ir veids, kā ātrāk pārvietoties. Kā tu vienkārši top laiku. Ja? Un tā tālāk. Jebkas no tā ir, viņam ir efekts. Protams, ja ķerās klāt tādai plašākam mērogam, ja, kas ir pilsētu plānošana un tam līdzīgi, tas ir nedaudz cits jau stāsts. Bet tiem parasti ir vislielākie efekti tur, kur notiek izmaiņas vidē. Ieraugāmas, sataustāmas, apskatāmas, lietojamas. Tās ir tās, kas dod to lielāko efektu. Okay. Tikai norādes varbūt nebūs tas lielāko efektu. Jā. Okay. Runājot vairāk par Rīgu, par mobilitāti, kas ir tādas no jūsu personīgās pieredzes, kas trūkst mums vai ko varētu samainīt vai uzlabot? Tieši kā uzlabot, es teiktu, mums ir problēma ar to, ka mums ir ļoti daudz autotransports. Un kāpēc cilvēki izvēlās autotransportu? Tas ir ērti, ātri, protams, kaut kādās 5 vai 8 no rīta, kad ir šausmīgi lielie korti no viena Rīgas gala līdz otram. Tas nav ātri. Tādos gadījumos es personīgi izvēlos aizbraukt to pašu skūteri vai ar kājām aiziet, atšķirībā kāds tas posms, kas jāiet. Cilvēki vienkārši baidās pārkāpt pāri tai savā komforta barjerai, un tāpēc mums trūkst viņus ierosināt, lai viņiem ieskaidrot, ka tiešām tās idejas, ko ierosina vai vispār, jāuztais tādu komfortablu vidi visiem apkārt, lai viņi tiešām gribētu izkāpt no tā savu autotransportu un aizbraukt ar skūteri vai ar riteni. Un es saprotu, es personīgi pati braucu ar automašīnu, un es braucu tāpēc, ka man tas ir ātrāk, forši esmu pieradusi, man tas aizņem 10 minūtes, es varu paņemt visu savu iedzīvi savā automašīnā un aizbraukt. Bet te pašā laikā es saprotu, es labāk dzīvoju šo dzīvi tā skaisti, es izēju tajā saulītē, pastaigājos, nekā braucu ar to automašīnu. Vienkārši cilvēkiem jāuzstāda tādi komfortabla vide, lai viņi tiešām gribētu savādāk pārvietoties. Man liekas, ka tas mums trūkst. Tas komforts, tas smukās ietves, zaļumi, ko mēs nesaskatām mūsu Rīgas ikdienā. Protams, es nerunāju tur par, kur ir meži un smukas takas uztaisīts velobraucējiem, bet arī tur jau cilvēki neiet ikdienā. Viņi vairāk aizbrauc brīvdienās, pabraukājās ar riteni, ar skrituļslidām un tā tālāk, vai ar kājām pastaigājās. Tas nav tāds ikdienas posms. Varbūt kaut kā uzlabot to izskatu, to estētiku, lai cilvēki tiešām gribētu iet vai braukt ar riteņiem un tā tālāk. Interesanti, ka tu nevienu reizi nepieminēji sabiedrisko transportu. Jā, es pat godīgi sakot nezinu, kāpēc, jo es vispār, kad es no Liepājas esmu un es pārvācos uz Rīgu, es laiku braucu ar sabiedrisko transportu. Man forši, man ir kā studentam pa 13 eiro etalons katru mēnesi, un tad notika tā situācija, ka es dabūju to mašīnu, forši, paldies, un sākumā es biju kategoriski pret, es nebraukšu šajā satiksmē par Rīgu, man tas likās traki, kā es izbraukšu, tas bija briesmīgi, un tad, kad tu esi pieradis, tu esi iejūties, ka tu vari iekāpt un aizbraukt 10 minūšu laikā, vai tur labāk pasēdēšu korķī savā mašīnā nekā tajā transportā. Man vispār tas ir izkritis no galvas. Es kaut kā nezinu, vispār aizmirsu, ka tāds eksistē Rīgā. Lai gan tas ir arī ļoti labs pārvietošanas veids, bet viņš ir pārpildīts ļoti bieži, tīpaši tajos korta stundās. Un es domāju, ka labāk cilvēkiem mudināt viņus pārēt uz āru, nekā vienkārši no automašīnas pārkāpt uz sabiedrisko. Man tā vismaz liekas, ka tas būtu tas labākais risinājums. Un tu, Jāni, atbrauc uz šejien ar mašīnu vai sabiedrisko transportu? Bet tajā brīdī, kad es kļuvu par dekānu, patiesībā sakot, pirmo pusgadu vai pat nedaudz vairāk, es pārvietojos tikai un vienīgi vairāk kā pusgadu. Jā. Īstenībā pirmo gadu es pārvietojos ar sabiedrisko transportu. Jo es nedzīvoju Rīgā. Tas nav nevis bet tas ir viens no iemesliem. Ir šie korķi. Es kā teiktu, ka pie mums mašīna ir ļoti maz. Es skatos no citas perspektīvas. Ja būtu iespēja pabūt
citās pilsētās vietās, uzreiz saprast, ka mums ir ļoti maz mašīnu. Mums ir cita bēda, varbūt šī sabiedrība, šī nevis sabiedriskā, bet transporta organizācija pilsētā plus ierobežojumi. Kāda viņi arī šeit ir, jo tā vide ir tāda, kāda viņi ir šajā brīdī. Tas nozīmē, ka jāmēģina pielāgoties. Un joprojām izmantoju, ja vien ir jāpārvietojas Rīgā, es izmantoju sabiedrisko transportu, jo pēc manām domām tas ir viens no ātrākajiem un lētākajiem veidiem. Es rēķinu savādākus nedaudz skatos, bet tas ir ātrākais, manuprāt, un lētākais. Pēc tam garantēti, jebkādos laika apstākļos, jo droši vien tad, kad būs -20 ar riteni, būs pagrūti braukt vai skūterīti, jo tā, kad drusciņi vēsi varētu būt. Bet uz šeieni, no savas fakultātes uz Ķīpsalu, es sākotnēji agrāk ar kājām gāju, bet tad es sapratu, ka tas tomēr ir 20 minūtes vienā virzienā, 20 minūtes otrā virzienā. Nedod Dievs, ka tev vēl otrais vajadzēs. Tas nozīmē, ka tu staigājot pavadi gandrīz vai tuvu pusdienai. Ja? Tādēļ es atbraucu ar auto šeit no Ķīpsalas. Bet, ja kaut kāds nebūtu transports staigātu, es neapskatu skūteri kā braucamo rīku. Man, godīgi, man viņš liekas diezgan bīstams. Bet, ja vien būtu, es izmantotu. Jo, cita bēda ir tā, ka atkal nav tā varbūt tās mazās kaut kādas lietiņas, bet tās, par ko arī starp citu Rīgas pilsētu runā, kādreiz bija par to park and ride. Ja? Tur tika uz lieliem lozungiem par to runāts, bet vai kāds ir radīts? Neviens nav radīts. Es būtu pirmais, kas to izmantotu. Jo to lielo attālumu ar auto ir ātrāk paveikt. Savukārt Rīga es labprāt izmantot ar sabiedrisko transportu braukt. Jā, tu runāji par tiem neredzamajām vērtībām, vai kā varētu tās saukt. Piemēram, tas, kad laiku ietaupa, vai arī ar sabiedrisko tas, ka tev nevajag pašam braukt. Tu vari sēdēt, tur darīt citas lietas. Un vēl tu minēji par to, ka tu brauc no ārpus Rīgas uz Rīgu. Lielākā daļa brauc ar mašīnām. Varbūt ir kaut kādi komentāri, kāpēc cilvēki neizmanto sabiedrisko transportu? Vai... Izmanto. Īstenībā no rīta vilciens ir diezgan blīvs. Tā ir mana pieredze. Tur ļoti daudz cilvēku īstenībā izmanto. Es dzīvoju Ikšķilē. Tas nav ļoti tālu. Attiecīgi, tas brauciens kopā ir, par minūtēm 20 ilgāks līdz fakultātei nekā, ja es braucu ar auto. Protams, ne korķu laikā, jo es cenšos braukt pirms vai pēc korķiem. Okay. Skaidrs. Un ņemot vērā to, ko Ļens stāstīja par savu to mazo projektiņu, varbūt tu vari sniegt kādu skatījumu uz to, kā īstenībā šīs mazās idejas tiek pārvērstas lielos plānos vai daļas no plāniem? Jā, un tam patiesībā sakot, ir ļoti liela loma kā reiz tieši universitātei, jo universitāte savā ziņā ir kalpo kā tāds šveicars. Tas tā varbūt jocīgi skan, bet tas ir durvju atvērējs, jo idejas parasti visas foršākās rodas šajā universitāšu vidē. Jā, ir dažkārt uzņēmēji arī, kas ir radoši, tā teikt, idejas, mazās lietas, ja, kurām patiesībā sakot ir milzu efekts. Un tā ziņā universitāte ir super vieta, jo tur tā teikt, nevienam nav bail pamēģināt, jo var arī nesanākt, vai ne? Bet toties tas, kas sanāk, tālāk pašai universitātei, es domāju, no administrācijas puses jābūt šim šveicaram, lai atvērtu vajadzīgās durvis, kur šīs idejas var tālāk aiziet. Bet, universitāte tā ir tā kā laboratorija savā ziņā, kur pamēģināt. Un no tāda viedokļa, man liekas, RTU un atrašanās vieta tieši Ķīpsalā, ir tāda ideāla vieta, kur patiesībā šīs lietas pamēģināt. Dažādas, visas, gan jūsu idejas, gan vēl citas droši vien. Ja? Tādēļ, tas labi ir, ka ir kur pamēģināt, jo tālāk universitāte var pārliecināt valsts pārvaldi, uzņēmējs iesaistīties un arī ne tikai realizēt, bet idejas vispār rast vietu, kur tam notikt, lai būtu kāds labums visiem tiem, kas tajā pilsētā dzīvo. Varbūt tas tāds personīgāks jautājums, bet Ļen, tev liekas, ka RTU ir kā bērnu laukums, kur var paspēlēties, var izmēģināt idejas, vai ir radies tāds iespējas? Godīgi sakot, jā. Es teiktu, ka jā, jo tagad, ja mēs apskatāmies mūsu ideju, ka ar tiem moonwalkers, kas ir skrituļs līdz, ja tā var nosaukt, jā, jums taisnība, es neiedomātos, ka jūs tagad uzvalkat tāds
izejamās drēbes, ja jūs esat ļoti nozīmīga persona un tagad brauktu ar mūsu skrituļslidām. Nu, tas tā kā liekas diezgan... protams, universitātē mēs vairāk domājam par tiem studentiem, ka mēs esam jaunieši, mēs uzvelkam to somu uz muguras, mēs uzvelkam džemperu un mēs izbraucam, mums ir vienalga lietus, vēl kaut kas. Mēs to gribam pamēģināt, mums ir tā enerģija daudz, mums ir tas laiks, jo es personīgi, kāpēc es varu iztērēt tur citreiz stundu, aiziet no mājām līdz universitātei un apakaļ, tāpēc, ka man ir tas laiks, man tur nav tāds darbs, kur es visu laiku, man tur jāatbild uz zvaniem, es aizēju pastrādāju, piestrādāju kā students tās pāris stundas un visi es eju tā kā savās darīšanās, man tur nav jādomā, un es saprotu, ka jā, tas universitātē ir tā, ka tu vari visu kaut ko izmēģināt, saprast, tas tev patīk, nepatīk, varbūt ieviest to kā tādu jauninājumu, kad ir tā iespēja to izmēģināt, saprast. Tas pats mums taču ir laboratorijas, kur var kaut ko pamēģināt. Trako ideju laboratorija. Jā, trako ideju laboratorija. Tā kā, jā, es piekrītu, universitāte ir tāds, tā kā, sauksim to kā tādu bērnlaukumu, kur tu vari kaut ko uztaisīt, izdomāt, radoši. Un tas nav slikti, tas ir labi, jo tas tā kā atrisina varbūt kaut kādas citas problēmas, kaut kā atjauno citas idejas. Tas pats, ja mēs paskatāmies uz to skūteru lietošanu, kas mums diezgan populāri tagad ir. Mēs arī universitātē, piemēram, padomājam par tām elektrostacijām, ka mēs gribam viņas paplašināt, ka ir vairāk. Varbūt tiešām tā ideja ir, nezinu, labāka, ne labāka, bet tā kā efektīvāka nekā varbūt citas, un tas ir labi. Mēs izteicām savu viedokli, izteicām, ko mēs domājam, mēs palasījām, mēs pateicām savus argumentus, un tad jau tālāk tur cilvēki izdomā, vai tiešām tas ir svarīgi, tas ir vajadzīgs. Tāpēc, jā, ideja universitāte ir tāda trako ideja māja, var teikt, laboratorija. Jā, vienīgais, te ir arī, man liekas, ļoti liela loma pasniedzējiem, jo šīs labās idejas, gan tās, kas izdodas, gan neizdodas, viņas ir jāpamana. Vēlreiz atkārtošu, universitāte ir šveicars. Viņam ir jāatver durvis, bet kādam ir jābūt ar saprātu pamanīt, tādu vai šādu ideju un dot viņai iespēju iet tālāk. Jā, jo tas jau beig galā arī ir viena no uzdevumiem universitātei. Vairāk par šīm inovācijām, kas nāk no universitātēm un vispārīgi par inovācijām. Kā ir, tas laikam tev vairāk jautājums, kāds ir tendences Latvijā par inovāciju? Es varu mazliet pakomentēt, man saistībā ar bakalauru bija mazliet literatūras analīze par inovācijām un tā tālāk, un mums ir diezgan zemi rādītāji, bet mums ir labas tā kā sistēmas un institūcijas, ja es pareizi saprotu. Vai tā tas ir un kā vispārīgi ir tas? Nē, tā atbalsta mehānismi, kā atbalstīt dažādas idejas, viņi patiesībā sakot, ir ļoti daudz. Un brīžiem, ja tā pārspīlējot, var teikt, ka izskatās, ka varbūt šīs valsts iestādes pat varbūt mēģina izķert, noķert, ievilkt kaut kādā nebūtu inkubatorā šos ideju autors. Un, man ir daži tādi zināmi, kur faktiski ir tādi bezmaz mūžīgi inkubatori iedzīvotāji. Bet tas tikai norāda uz to, ka tāds mehānisms, kā atbalstīt, ir. Cits jautājums ir, vai šiem ideju autoriem, vai tas ir bijis tikai tāds radošuma izpausme uz to brīdi, un, kā teikt, for fun, mēs to radījām, visi priecīgi bijām, bet īsti nopietni viņi neapskatām kā potenciāli nodarbi tālāk. Tas gan vairāk, bet tas ir vairāk cilvēku pusē. Tīri no tādas vides un veida, tu jau pats pieminēji trako ideju laboratoriju, visādi hakatroni ir. Tāda tēma, šāda tēma. Un man liekas, uz tā, vispār uz Latvijas fona RTU ir tāds, labi, es esmu patriots RTU, ja, bet es arī skatos, ko citi dara. Un jāsaka tā, ka RTU tiešām izceļās uz tā fona, jo tas notikumu formātu, veidu, daudzums, kāds ir pie mums, kas tiek organizēts gan caur inovāciju prorektoru dienestu, gan fakultātēs atsevišķi. Ja? Viņš ir tiešām milzīgs. Citas augstskolas, jāsaka, tā viņām ir ko pamācīties no mums. Vēl tu pats teici, papētīji, atkārtošos vēlreiz, mehānismi ir, kāpēc rādītāji ir zemi, jo, tas varbūt ir mūsu, kā ideju autoru, nopelns tajā, ka varbūt ir rādītāji tik zemi, jo mēs tos idejas labās neuztveram nopietni.
Mēs viņus neredzam, ka tas tiešām varētu būt tā kā, ko nodarboties tālāk. Ja? Tas var tā, tā ir tikai tāda ideja, ja? Kā kādreiz Lijā bija tāds rullīts. Ja? Tā ir tikai tāda ideja. Tas jau nenozīmē, ka es ar to nodarbošos. Vai tu varētu kaut kā mainīt? Jā, un man liekas, ļoti labs tāds veids, kā to darīt, ir tie, kas patiešām kaut ko ir izdarījuši, ka viņi dalās ar saviem stāstiem. Kā ir gājis, cik grūti ir gājis, vai kas nav sanācis un tā tālāk. Man liekas, tas vismaz iedod tādu, kā jauniešiem, man liekas, ir, vismaz es tā ievērojis, ka tagad jauniešiem ir svarīgi, jā, viņš tu dzīvo tā kā šodienai, bet tev ir baigi svarīgi saprast, kā tas būs tālāk. Tas plāns saucamais. Un šie, kam ir sanācis, vai varbūt vēl nav sanācis, viņš maz var pastāstīt, kā es gāju, kas nozīmē, viņš tev uzbūra ainiņu, lai tu apmēram nojaut, kā tas tagad būs uz priekšu. Tiešām es to ideju mēģināšu tālāk attīstīt. Un tas, man liekas, ļoti vērtīgi. Parādīt, kāds tas ceļš bijis. Jā, tas, laikam, vairāk tā ticība sevī vai kaut kā tā varētu teikt. Ticības jau viņiem pietiek, viņiem ir bažas par to. Nedrošība, ja? Cik ilgi? Vai ne? Kurus var paklupt? Jā, tā. Tu dalies tādā pieredzē? Godīgi sakot, es piekrītu, ka tu teici par tām, kad nav tie rādītāji tik labi, ka ir idejas daudz, bet tieši kā realizācija nav tik laba. Arī runājot par to, kā jūs teicat par to mūsu moonwalker ideju, mēs arī pētījām. Mēs kā vides inženieris, mēs gribējām ieviest ideju, kas uzlabotu, samazinātu emisijas vai uzlabotu esošo situāciju. Protams, mēs no sava skatu punktu neskatījāmies no ekonomiskās puses baigi vai no citām pusēm, no citiem aspektiem. Kā to varētu izmantot cilvēks, kuram, viņš ir vecāka gada gājuma, kurš ir pieredzis tur apsēsties autobusā vai apsēsties automašīnā, kā viņam būtu uzvilkt tās skrituļus. Mēs domājam par sevi, mēs domājam, kā tā ideja tā kā atjaunot, un pēc tam, ja mēs, piemēram, tālāk ietu ar to ideju un iedot kādam citam cilvēkam, kurš vairāk par finansiālo pusi skatītos, viņš pateikt, tas ir tā kā dārgi, nav izdevīgi, tā forša ideja, bet, mēs kā studenti skatāmies tieši no tā sava skatu punkta. Mūsu gadījumā to emisiju samazināšanu, bet mēs neskatāmies finansiālo pusi, mēs neskatāmies citus aspektus. Tāpēc es domāju, ka tas varētu būt iemesls, ka mēs tā kā neskatāmies no visām pusēm apkārt to tieši ideju, varbūt tā kā vajadzētu, lai pēc tam ietu tālāk ievies, un tāpēc arī tie visi cilvēki, kas grib finansēt, viņi to paskatās, viņi tā kā ilgi varbūt tajā biznesā, ka viņi tur finansē un tā. Un tāpēc viņi zina, kur būs tas paklupiena brīdis, kad viņa tā ideja nokāzīsies uz leju. Es nesaku, ka visas idejas ir sliktas, vienkārši viņas ir vairāk jāpapēta, jāsaprot, kā no katrā laikā viņa darbosies, jo mēs arī neskatījāmies tur lietus laikā, kā viņa darbosies. Visu, ko mēs paskatījāmies, ka ir tāda ideja, ka tas būtu forši ieviest, ka tas studentiem patiktu, tas būtu kaut kas inovatīvāks, kaut kas tāds radošāks, interesants, ka tu pārvietojies ātrāk un cilvēks skatās, wow, kas tas ir. Bet jā, mēs paskatījāmies, cik tas maksā, summa bija diezgan liela, un ja mēs pareiķinām, cik mums tie studenti, būtu kā būtu, jā. Cik bija pa vienu to moonwalkeru? Mēs skatījāmies, ka man liekas, ka bija aptuveni $1,400, un tas būtu 1,500 eiro, laikam, tā. Rupi sakot, un padomājot, ka katram studentam, piemēram, ja mēs piešķiram vienkārši tādu iespēju ar to izbraukt, vismaz vienu to reizi, tur vajadzētu vismaz 100 tādus, un cik tas daudz naudas aizņem. Tāpēc, jā, pie tā mums tā ideja varētu apstāties, pie tā finansējuma, kad viņa tā diezgan padārga, bet mums tās pārējās idejas vispār būtu iespējams realizēt. Tā kā, man liekas, ka jā, tur ir tā problēma, kāpēc mēs nevaram ieviest vairāk tās idejas, kas tiek ražotas. Man liekas, ka tā ir tas skaistums tieši RTU un vienlaicīgi arī iespēja, kas varbūt tā nav līdz galam izmantota, un tas ir kaut kas tāds, pie kā es varbūt mēģinu vairāk strādāt, ir bieži vien šajā, tā kā jums rodas visādas labas idejas. Ne tikai jums, arī
citās fakultātēs. Bet tur ir svarīgs tas, kā lai saka, tas, ko tu jau sāki minēt, varbūt ne tik daudz būtu šis finansiālais, bet šāda tāda izpratne vai metodikas, kā arī jūs to ideju, patiesībā sakot, varētu attīstīt, padarīt varbūt lētāku un patiesībā sakot, novest līdz produktam. Un ar to es biju domājis, ka varbūt, kad šāda tipa projekts var mēģināt vismaz piesaistīt kādu no inženieru ekonomikas fakultātes studentiem, kam būtu interesanti līdzdarboties. Gan studiju procesā tas būtu noderīgi, bet es jau vairāk metu to cilpu uz to potenciālo uzņēmumu, uz reālo produktu, jo idejas jau mums ir. Nevienmēr viņas dažkārt tiek, ir tāds ieguldītāju aprindās ir tāds teiciens, ka mazgā bērnu un ar ūdeni izlej arī pašu bērnu ārā. Šis ir tas gadījums. Lai tā nebūtu, ka labas idejas vienkārši izlej arī, jo, protams, pa vidam arī neveiksmīgas ir, bet lai labas neaizietu zūdībā, tad ir svarīgi arī, tā kā to racionālo, kas varbūt citādāk pasauli redz, ņemt komandā līdzi. Tā ir interesanta ideja, tajā inovāciju vai studiju procesā sasaistīt vairākas fakultātes un vairāk fakultāšu tos studentus, jo man tieši, kad tu runāji, man radās doma par to, kā students varētu izmantot kā ideju ģenerators, un tiem apkārt aplikt cilvēku, tā kā racionāli domājuši cilvēks, vai kā varētu teikt, kas... Citādi. Jā. Viņi arī ļoti racionāli. Es to domāju tādā ziņā, ka tā kā citi cilvēki, kas vairāk pa to reālo vai tā kā pārprast lietas vai tam līdzīgi, bet varbūt tiešām ir vienkārši jāņem citi studenti, jo inženieru ekonomikas tie vairāk par ekonomiku domā, nezinu, tur no citām ir citādāk. Jā, tas ir interesanti. Tas ir varbūt jauna ideja priekš Tā ideja nav jauna, vienkārši viņa nav vēl iedzīvināta. Jā. Varbūt vairāk par pašvaldībām, uzņēmējiem un akadēmisko vidi un par to lomu ieviešanā. Vai ir kaut kāda sadarbība starp tām pusēm Latvijā? Kā tas ir? Jā, tas, ko tu piemini, ir, es nezinu, vai tad, kad tu pētīji par inovācijām, gan jau, ka uzdūries ir tāds saucamais visiem, tajā sfērā labi zināmais triple helix modelis, kas sadarbojas kopā augstskola, valsts vai pašvaldība un uzņēmēji. Tā kā šī triāde. Ja. Un tā pieredze īstenībā ir. Vismaz es varu padalīties no mūsu fakultātes viedokļa, kas varbūt ir tās varbūt nav tik maziņas lietas, kā, teiksim, jūsu ideja, lai gan es piedalījos tieši tad, kad jūs prezentējāt visi, jūs prezentējāt idejas, un tas triple helix tur uz vietas notika, jo tur bija uz vietas pašvaldību pārstāvi, tur bija arī uzņēmuma pārstāvi un bija, protams, universitāte. Bet atgriežoties pie savas pieredzes, jā, tāda pieredze ir, un, piemēram, tas, ko mēs fakultātē izstrādājām, mēs izstrādājām valsts pārvaldes digitālā brieduma novērtēšanas indeksu. It kā skan tur ļoti daudz sarežģītu vārdu, bet būtība ļoti vienkārši, nevienkārši, bet īstenībā ļoti izaicinoši, ka mēs visādos, kā valsts indeksos, ka runā par digitalizāciju, mēs esam diezgan augstu īstenībā. Bet jāsaka, kā ir, ka, paskatoties bišķiņ dziļāk, saprot, ka, varbūt viss nav nemaz tik spīdoši, un tad uzreiz var padomāt, kā tad tiem citiem iet, ja? Cik slikti vai labi. Bet šo digitālo briedumu indeksu, viņš ir vajadzīgs kam? Lai saprastu, cik nobrieduši dažādas organizācijas valstī, kur vēl ir jāiegulda nauda, kur nav. Tas ir reiz jautājums par budžeta naudas sadalījumu. Lai vienkārši netērētu naudu kaut kādā kosmosā, kur varbūt jau ir jau kosmos, bet varbūt kāds jāpievelk nedaudz uz augšu. Lūk, un šis vispār ideja radās kā reizi kopā diskutējot mums kā akadēmijai, kopā ar Varam, kā ministriju, kas pārauga visus šos digitalizācijas procesus. Un tajā laikā, kad mēs tas gadu atpakaļ bija šāda saruna, diskusijas rezultātā arī radās tā ideja, ka būtu jāizstrādā šāds mērīšanas indeks, pie tam mūsu piedāvājums būtu nekautrēties, Igauņi nekautrējās, mēs arī nekautrējamies, ka šāda indeksa nav. Īstenībā Eiropā arī pasaulē nav. Mēs viņu radījām. Un ar Varam palīdzību, patiesībā sakot, mēs viņu sākam promotēt arī pārējās valstīs.
ka tas ir veids, kā mērīt, kā valsts performē no digitalizācijas viedokļa. Viņi paši bija ļoti pārsteigti par to, ka patiesībā sakot, universitāte var kaut ko tādu radīt. Viņa tā kā cerība maza bija, bet viņi nebija gaidījuši, ka tā sanāks. Un šobrīd jau ir iesaistīts jau 3 valstis šajā pētījumā. Nu, tā, nevis pētījumā, bet tīri, lai aprobētu to modeli. Un tad mēs jau iesim uz Eiropas komisiju. Mēs nekautrēsimies. Igauni to ir izdarījuši, mēs arī to mākam. Bet tad atkārtošu vēlreiz, ideja ir kāda. Tad mēs radījām modeli, kopā ar Varams viņu aprobēja, un tālāk, tad, kad viņi pielieto, parasti tur ir aptaujas, datu apkopošana, un tur iesaistās uzņēmumi, kas to reāli dara. Tātad modelis nostrādā. Tas tāds liela mēroga lieta, kas ir parādība, bet man liekas, ka tad, kad jūs studenti, ka jūs rādījāt savas idejas, es tā uzmanīgi vēroju, pašvaldību pārstāvis, viņu acis dega, viņi redzēja, ka pats laba ideja. Tas nozīmē, ka viņi arī, es atgādināšu vēlreiz, universitāte ir smilškasta, kur šīs radošās idejas vajag pamēģināt. Un viņai jābūt arī durvju atvērējiem, jāaicinot šo pašvaldību, jo pašvaldība dod naudu, lai tālāk uzņēmumi to realizētu kaut kur. Tātad viņš strādā tādā veidā. Varbūt jānotās no mūsu tā kursa kontekstā. Mums bija sabiedrības iesaiste, kur vajadzēja tur sakontaktēties ar dažādiem. Kā jums grupai bija, vai cilvēki bija atsaucīgi? Mums bija tā lielākā problēma, ka neviens nezināja, kas ir mikromobilitāte. Vārds, ja? Jā, kā vārds. Jo mēs aptaujājam nevis tā, ka mēs ņemam mūsu studentus, kuri ir tajā kursā, bet mēs arī tālāk gājām kāds pazīstamos un tā aptaujājam. Un mums ļoti bieži nāca jautājumi, kas ir mikromobilitāte. Mums nācās skaidrot, ka tas ir transporta pārvietošanas veids, inovatīvs, elektroskūteri, vienriteņi. Mums ir arī no aptaujas bija atbildi, ka kāds brauc ar vienriteņi, ļoti interesanti. Bija arī... Es neatceros pareizi nosaukumu, bet kaut kas līdzīgs kādreiz, ka bija populārs, kad tu stāva kājām un tad viņš tā brauc. Tas segvejs? Jā, kāds bija uzrakstījis komentāru par to, ka tas būtu ļoti forši, ja kaut ko tādu izdomātu. Bet kopumā viss bija tāda atbalstoši. Protams, mums bija, kad tas autotransports dominēja, tad bija sabiedriskais transports, un tad mums tur tikai pāris cilvēki, kas brauc ar riteņiem tā kā uz universitāti, un mēs jau visiem pat zinām, kuri tie bija, jo tie bija mūsu kursabiedri. Un, cilvēki bija atsaucīgi, viņi gribēja aizpildīt, viņi gribēja palīdzēt, bet tieši, ja mēs skatāmies mēs gribējām sagaidīt, ka tur, labākajā gadījumā mēs gribējām sagaidīt, ka vienkārši būs vairāk, kas brauc ar sabiedrisko vai ar velo vai mikromobilitāti, vai vispār ar kājām iet. Protams, tā nebija. Mums tas bija par labu, mēs varējām motivēt, pētīt to visu, jo bija vairāk tas autotransports, bet, jā, diemžēl cilvēki izvēlās to emisijas izraisošo transportu. Jā, tas laikam apakaļ aiziet uz ērtībām. Jā, tur visticamāk, bet laikam vajadzēja tajā pašā aptaujā ieviest to jautājumu, kāpēc jūs izvēlaties tieši un ielikt to komfortu, jo mums bija ātrāk tas ir vai lētāk, izdevīgāk, kāds vienkārši dzīvo blakus aiziet ar kājām, bet mums nebija tieši tas komforts ielikts, un man liekas, ka tas ir viens no tādiem svarīgākajiem, posmiem tieši mūsu pētījumā, jo, mēs sapratām pēc tam ar laiku, kad mēs jau noprezentējām, ka mēs dabūjām visus tos komentārus, ka patiesībā tas komforts ļoti daudz ko nosaka, kā cilvēki jūtās, un jā, mēs ieviešam to ietvju uzlabošanu, komforts atkal. Mēs nevis ieviesām, bet mums bija ideja 30 km/h, lai cilvēks jūtās drošāks, komforts atkal. Mēs centāmies uztaisīt to robežu, lai viņš jūtās komfortabli, lai izmantot kaut kādu citu pārvietošanas transportu. Jā. Es gribēju pajautāt, bet visur pasaulē tiek stāstīts par to, ka Z paudze, ka tie tur visi zaļi, visi tur vēl kaut ko. Tad tā kā nē? Nē, tad jāpārskata šie apgalvojumi. Jā, tur jāpārskata visticamāk tie apgalvojumi. Es nesaku, ka kāds nav, kas, es piemēram vispār uz veikalu tur ar savu maisiņu, es tur uztaisu sarakstu, lai paskatītos, kādi produkti man tur vairāk aizies, un es tādā veidā, bet arī ar to automašīnu bija tā vienkārši, ka man viņu
tā kā uzdāvināja, un tas nebija, ka man nopirkt no salona tur jaunu, un es izvēlējos dīzeļa vai iekšdzenēja automobīli, bet tas ir tā kā jau es izmantoju otrreizēji to, kas jau ir. Tāpēc, man liekas, kaut kāda daļa taisnības ir, ka mēs esam jau uz to uz to komfortu, un, tā ir, ka vispār mēs esam, salīdzinoši ar saviem vecākiem, mēs esam vairāk uz to zaļo pusi, mēs saprotam un domājam par nākotni, bet ir kaut kāda daļa, kuriem vienkārši ir tā audzināta, ka viņi neies ārā no tās komforta zonas un veikalā ņems vairāk tos plasmas maisiņus vai citādā veidā. Mums, diemžēl, laiks iet uz beigām, bet man jums ir vēl 2 jautājumi. Tas ir no pagājušajiem viesiem, no mūsu nevis kursabiedra, viņš no 2. kursa Kaspars Elvis un Kārļa Valtera. Viņi uzdeva jautājumus nākamajiem viesiem, kā jūs pēc tam arī uzdosiet nākamajiem. Un pirmais ir, ja jums būtu visa iespējamā vara, kādu likumu jūs ieviestu? Es laikam paņemšu analoģijās, lai saprastu, ko es gribētu ieviest. Un analoģija varbūt nav tāda jauka, un tomēr tie, kas varbūt vēsturē bišķi skatījušies, bija saucamais Manhetenas projekts, kad ASV izstrādāja atombumbu. Jo tas stresa līmenis tajā laikā bija tik liels, redzot to tehnoloģisko pārsvaru, kāds ir hitleriskās Vācijas pusē. Un tas, kas notika, faktiski viss pasaules zinātnieki, izcilākie prāti, apvienojās, lai radītu atombumbu. Pirmiem, lai nebūtu tāda iespēja radīt Vācijai vai tagadījumā arī vēl Padomju Savienībai. Tad, ja man tāda iespēja būtu, visa vara, es esmu pārliecināts, ka tas ir iespējams, ka radīt vēl vienu Manhetenas projektu, tikai pilnīgi citu mērķi. Radīt zaļu enerģijas avotu. Jo šī brīža tehnoloģijas, kas šobrīd ir pagaidām pieejamas, viņas īsti nav ne zaļas, ne ilgtspējīgas. Bet es ticu, ka tādu var radīt. Protams, tā teikt, naftas ekonomika būs pret to, bet ja man būtu vara, es viņus paturētu malā. Jo es uzskatu, ka tāda ir iespēja radīt vienā vai otrā veidā. Man godīgi sakot nenāk vispār nekas prātā, jo es tā uzreiz skatos no tāda mazāka tā skata punkta, ja man būtu viss vara un es kaut kādu likumu varētu ieviest. Man nāk tie kaut kādas tādas maziņas lietas, es nezinu, tur sestdienās neļaut cilvēkiem braukt ar automašīnu vai visiem obligāti būtu jānāk ar savu maisiņu uz veikalu, katram jābūt obligāti savu pudeli. Man kādreiz, es nezinu, kāpēc, es precīzi mēnesi katru dienu domāju par ideju, ka piedzimst bērns un viņam tiek izsniegta pudele, ko viņš visu mūžu izmanto. Un tā kā man likās, wow, tā ir tik laba ideja. Un tāpēc man nāk kaut kas tāds mazākas. Es saprotu, ka es nevaru iedomāties no kaut tādu plašāku. Jums bija ļoti labs. Es laikam kaut ko tādu nevaru vispār iedomāties, bet es nezinu, es laikam kaut ko tādus vairāk maziņus likumus ieviestu, vienkārši, lai mēs bišķiņ tādi zaļāki paliktu. Un man pats svarīgākais vispār man ir, kad cilvēki viens otram palīdz, viņi nav vienaldzīgi, un es nevaru ieviest likumu, ka jums jāpalīdz viens otram. Tas tā kā nepareizi, bet, es visticamāk atrastu kaut kā tādu likumu, kas cilvēkiem neieliktu viņu tādā robežā, ka viņam, man tagad jāiet palīdzēt, bet ne, viņam pašam gribētos to darīt. Es nezinu, kā viņu noformulēt, bet kaut kā tādu likumu, kas cilvēkiem pašiem gribētos pēc tam tev palīdzēt, es jums palīdzētu, ka jums kaut kas notikt redzēt, nevis paiet garām. Tas tā kā, personīgi tas man tāds būtu. Kaut kāds tāds labvēlības likums. Jā, tāds labvēlības likums, bet man negribās viņu nosaukt par likumu, jo, ja tu cilvēki ieliec tādās kā robežās, viņš grib pārkāpt tos noteikumus, un viņš tāds norobežotāks jūtās. Tāpēc es negribētu to nosaukt kā likumu, bet laikam tas būtu tāds, labvēlības likums. Jā, mums ļoti tādi filozofiski tie jautājumi. Otrais ir, te ir vairāk jautājumu vienā. Vai tu esi šeit un tagad? Vai apzinies izmaiņas? Vai piedalies to ieviešanā? Jā. Uzreiz atbildu. Jā, es arī. Es saprotu, kas notiek, viss kārtībā. Jā, mēs laikam tā vide tāda, ka nevar īsti to neapzināties no vienas puses.
Dažkārt man liekas, ka mēs dzīvojam simulācijā, un man gribās sev iekniept un saprast, vai tiešām tā ir realitāte. Bet, Sevišķi pēc Matrix noskatīšanās. jā, tā ir pēdējā laikā. Visi runā par to simulāciju, ka mēs dzīvojam simulācijā un ka tā nav patiesība. Un es nezinu, man citreiz tā ir, bet es saprotu, ka viss tā notiek, un tagad mēs esam šeit, un es pēc tam iešu tur, jūs iesiet tur, un es saprotu, ka esmu šeit izskatījumā. Un tagad man no jums tikai vajag jautājums, ko uzdot nākamajiem viesiem. Jūs varat mēs sākumā pieturējāmies vairāk par tām tēmām, par ūdens transportu, par mikromobilitāti, bet, es domāju, jūs varat izpausties. Godīgi sakot, es biju pirms tam domājis, kādu jautājumu varētu uzdot, un man ienāca prātā, es vairāk skatījos no savas grupas puses, kādu mēs varētu kā grupa uzdot, zinot visas meitenes, un man bija tāds jautājums, ja būtu iespēja cilvēkiem teleportēties uz jebkuru punktu, vai viņi gribētu, un cik bieži viņi to izmanto ikdienā. Man liekas, jo man arī meitenes, es pati Liepājā dzīvoju, es, protams, tagad atrodos Rīgā, jo es mācos strādāju, bet tā es Liepājā dzīvoju, un es domāju, ja man būtu tas teleports, es varētu sekundžu laikā jābūt šeit, man nebūtu jāsēž ne korķī, man nebūtu jāsēž un jādomā, līst vai kas tāds, un es domāju, ka arī mans meitenes kaut ko tādu līdzīgu varētu pajautāt, jo arī no manas grupas meitenes kāda dzīvo Pļavniekos, viena meitene Ķekavā dzīvo, es zinu, un vēl viena meitene arī kaut kur Rīgas apkaimē, un tā kā, es nezinu, man liekas, tas tāds interesants kaut kas tāds jauns. Jā, savukārt man jautājums būtu, vai kādreiz, un kad, varbūt kaut kādu gadu skaitu var iezīmēt, kad pazudīs korķi Rīgā? Jā, tāds tā kā, paredzējums. Jā. Okay. Labi, tad paldies jums par atnākšanu, par parunāšanu. Es ceru, ka bija interesanti. Bija laba diskusija. Paldies. Un paldies jums, skatītāji, par skatīšanos, un tiekamies nākamreiz.